Re! Viss ēters ir te! Godinot Latvijas un Japānas diplomātisko attiecību simtgadi, decembrī Tokijā notiek daudzi pasākumi, iezīmējot dažādas valstu sadarbības iespējas un ļaujot gandrīz 30 Latvijas uzņēmumiem prezentēt savu piedāvājumu. Vienlaiks arī Japānā valda satraukums par koronavīrusu jaunā varianta Omikrona radīto apdraudējumu, un tāpēc noteikti stingri ierobežojumi ieceļošanai valstī. Par aktualitātēm uzlacošās saules zemē mēs sarunāsimies ar Latvijas vēstnieci Japānā Daci Treimasi. Labrīt! Vai labrīt! Labdien, labvakar! Reizē. Labrīt un labdien no Tokijas. Mums ir āgra pēcpusdiena. Aha, nu tad paliekam pie labdien, ja, jūs pusē. Vispirms gan mēs pirms runājam par Latvijas dienām Tokijā, vēlētos par aktuālo Covid situāciju jums jautāt, kā pašlaik tā attīstās Japānā? Kā jūs teikt, vai tas ir šīs infekcijas izplatības kontrole Japānā, vai tas ir sarežģīts uzdevums valdībai? Situācija Japānā tiek kontrolēta un es teiktu, ir samērā droša un stabila. Pirmdien tika atklāti 80 inficēšanās gadījumi, ir arī daži omikrona gadījumi. Tokijā ir atklāti 7 inficēšanās gadījumi, bet tas ir viss uz fonu, ka valstī ir apmēram 130 miljoni iedzīvotāji. Tajā pašā laikā masveja testēšana nenotiek. Un vēl ir arī fakts, ka gandrīz 80% sabiedrības Japānā ir pilnībā vakcinēti. Gandrīz 80% iedzīvotāji tad pilnībā vakcinēti. Tas, protams, ir ļoti būtiski, lai apturētu arī smagu saslimšanu cilvēkiem. Sakiet, lūdzu, ja nu kāds šobrīd domā, gribētos aizbraukt uz Japānu tuvākajā laikā, ar ko jārēķinās, kādi ir drošības pasākumi? Nu, vispirms būtu jāsako ārlietu ministrijas kampaņai un jāceļo droši bet, un apdomīgi, bet lieta ir tāda, ka Japānas ārējā robeža ir slēgta. Un Japānā var iebraukt, protams, Japānas pilsoņi, cilvēki ar uzturēšanās atļaujām, rezidējoši diplomāti, tajā pašā laikā par nožēlu studenti vai uzņēmēji, vai arī mākslinieki, mūziķi, kurus arī mēs kādreiz gribējām aicināt uz Latvijas dienām, Japānā iebraukt nevar. Tas attiecībā uz ārpusi, bet iekšēji valstī, kā jūs teikt, vai šie nosacījumi ir gana stingri un arī prasa īpašu uzraudzību un kontroli, vai sabiedrība šajā ziņā ir bijusi, kā mēs zinām, Japānā diezgan disciplinēta, konservatīva un paklausīga? Es teiktu, ka arī tie ierobežojumi, ka tie bija spēkā, bija samārā demokrātiski un tie bija vairāk aicinājuma formā nekā obligāti. Un tagad ierobežojumi valsts iekšēnē ir atcelti. Tajā pašā laikā cilvēki ir ļoti piesardzīgi. Un arī darbu vietās ir politika pēc iespējas maksimāli drošu vidi radīt iedzīvotājiem un darbiniekiem. Un arī mēs redzām Tokijas ielās, ka visi cilvēki staigā maskās un tas netiek apšaubīts. Un arī mums, organizējot Latvijas dienas, bija jāreiķinās ar šo kultūru un ar šo kārtību. Jo, piemēram, telpās bija jānodrošina, ka ir atsevišķi gan ieeja, gan izeja. Tomēr bija noteikts cilvēku skaits atļauts telpās, tāpat arī Roppongi arēnā, kur notika koncerti. Arēna bija jāsadala vairākās daļās, gan kur ir ēdināšana, gan kur ir pats koncerts, gan kur var pulcēties cilvēki. Tā kā kopumā sabiedrība ir ļoti, ļoti apzinīga. Kādas tad īsti ir Latvijas dienas Japānā? Jums aiz muguras redzām šo plakātu, kur Latvijas karogs ir savijies ar Japānas karogu, un jūs jau ieminējāties, ka bija arī dažādi pasākumi. Mazliet vairāk par to norisi. Vēl līdz šīs nedēļas beigām taču turpinās. Jā, šīs nav pirmās Latvijas dienas Japānā, bet šīs ir ļoti īpašas, jo tās, kā jau jūs teicāt, notiek gadā, kad Latvija un Japāna atzīmē attiecību un draudzības 100 gadi. Un, protams, mums tās organizējot bija jārēķinās ar esošo pandēmiju un ar esošajiem ierobežojumiem, īpaši ceļošanas ierobežojumiem. Un mūsu mērķis bija gan uzturēt interesi ar šīm Latvijas dienām, tajos cilvēkos, kuriem jau ir sadarbība ar Latviju un kuriem Latvija ir pazīstama, gan arī mēģināt
Latvijā iesaistīt jaunus cilvēkus. Un pasākuma programma ir ļoti plaša. Latvijas dienas norisinās divas nedēļas Ropongī kultūras un izklaides centrā ir Latvijas ēdienu pop-up restorāns un pop-up veikals. Un Mārtiņš Sirmais ir gatavojis ēdienu karti, par ko milzīgs paldies. Un veikalā ir pieejami dažādi Latvijas izstrādājumi, tās ir gan rotas, gan adījumi, gan linizstrādājumi, arī pārtikas produkti. Un mēs redzam, ka Japānas cilvēkiem ir liela interese par visiem šiem izstrādājumiem un pārtikas produktiem. Īpaši populāri ir rupmaize, šokolāde un zāļu tējas. Un sestdien, svētdien notika centrālais pasākums, galvenie koncerti, kur mēs mēģinājām Japānas sabiedrību iepazīstināt ar tiem Latvijas mūziķiem, kuriem jau ir sadarbība ar Japānu, un arī ar tiem Japānas mūziķiem, kuriem ir kopīgi projekti ar Latviju. Un milzīgs paldies maestro Paulām par dāvāju Māriņu izpildījumu. Šī dziesma joprojām ir ļoti populāra Japānā, un tā tika atskaņot svētdienas vakarā. Un uzstājās arī kors Dzintars un Tiāra, un korim Dzintaram ir sadarbība ar Japānu jau kopš 1993. Gada. Un liela interese bija arī par mūsu koklētājiem, gan par Rutu un Valdi Muktupāveliem, gan arī par grupu Balti. Tā kā Japānas klausītāji bija ļoti pretīm nākoši un ļoti ieinteresēti. Un otras puses, mēs gribējām arī pašu Japānas sabiedrību iepazīstināt ar Japānas mūziķiem, kuri jau sadarbojās ar Latviju. Tādi ir daudz. Un šeit ir jāmina NHK meiteņu koris, kas ir viesojies Latvijā, un kuri izpildīja latviešu tautas dziesmas, un arī dziedātājs Masaki Nakagawa, kurš ir pazīstams Latvijā, un arī mūziķi no Kobes ar ļoti latvisku grupas nosaukumu uzmanību. Viņi visi piesaistīja Japānas klausītāju interese, un prieks ir arī par to, ka mēs skatījāmies, ka ikdienā pop-up restorānu un veikalu apmeklē apmēram 500 cilvēki, un svētdienas un sestdienas koncertu noskatīja un klātienē apmeklēja apmēram 10 000 skatītāju. Tas nu gan ir iespaidīgi, tas tiešām ir iespaidīgi. Vēstnieces kundze, sarunas noslēgumā pavisam īsti sakiet, lūdzu, Ziemassvētki jau pavisam drīz. Kā tad Japānā ar eglīšu rotēšanu? Japānā eglītes jau ir izrotātas kādu laiku, bet, protams, Ziemassvētku tradīcija tiek svinēta, bet tajā pašā laikā šeit tradicionāli vairāk tiek svinēts gada noslēgums un jaunā gada sākums, jo tas ir tāds laiks, kad cilvēki tiešām fiziski iztīra savu māju un arī savu prātu, un ar jaunām domām un ar tīru māju gatavojās nākamajam gadam. Tā kā es teiktu, vairāk ir tā jaunā gada svinēšana nekā Ziemassvētku.